Dira. Sējas? Sējas. Tātad no 2 līdz 5, jā? Es zinu, 2 vienkārši. Zilā vizbulīša, baltā. Rozā. Rozā. Milpalē. Faktiski ir tā, ka vizbulīte ir tikai viena. Un tā ir zilā vizbulīte. Mēs varam kaut ko atrast no zilās vizbulītes šeit. Faktiski tikai lapas, ja, jo zilā vizbulīte, sievietes dzimtē šobrīd noziedējusi. Kādu orgānu atgādina no iekšējiem orgāniem? Aknes, jā. Tātad latīniskais nosaukums hepatika mobilis. Ja, hepatika viss, kas saistīts ar keparu, tātad ar aknām. Ja. Savukārt, re, tur pie kājām ir baltais vizbulis. Ir arī dzeltenais vizbulis, bet vizbulīte ir tikai zilā. Ja? Bet tas, kas teica, kad mēs būtu tādas tā kā violetas, ja? Jā, mēs būtu violetas, bet tā ir zilās vizbulītes mutācija. Ja? Tā kā ir mutācija, kas to zilo krāsu pārvērš bišķi tādā violetīgi. Ja? Tā kā principā divi vizbuļi, viena vizbulīte. Smart Mēzīt, man ir 20 gadi, esmu no Jūrmalas. Patīk kaut ko jaunu nebijušu, ka tas Latvijā esošais dabas objekts ir Kalamecu Markūzu gravas, kuras nebiju bijis, kur var izpētīt, kāda apskatās šī dabas daudzveidība šajā galā. No rīta es ļoti cītīgi strādāju, šķelnītī. Tad noteikti šodien bija tā diena, kad it kā bija jāved tā grupa, cik nu viņa labi sanāca vai nesanāca. Pamācījos ar GPS rīkoties, kas arī nebija nekad darīts. Un tad tie cilvēki, kas iepriekš jau bija grupas vadījuši, tad nedaudz pastāstīja, kā to izdarīt, kā tās koordinātas ievadīt un kā to maršrutu veidot. Tad es saņēmos un es ar savu sāpošo muguru devos velobraucienā, kurš baigās bija ļoti patīkams. Man patika. Šodien es ļoti cītīgi strādāju, kā jau es teicu. Mēs meitenes rakām zemi, kur bija apakšā ļoti daudz dolmītes, un tas bija ļoti grūti. Tad mēs devāmies velobraucienā, kas jau, kā es minēju, bija ļoti patīkams, un vakarā mēs vienkārši atpūtāmies, kamēr citi nabadziņi devās garajā pārbraucienā. Šīs dienas plāns bija no rīta. Ja paēdam rokas, bija jāiet taisīt laipa, kas bija ļoti vecs un sabrukusi. Tur mēs palīdzējām uztaisīt viņu jaunu. Jā, pēc tam paēdām pusdienas un pēc tam devāmies apsekojumā, velo apsekojumā uz Markūzu gravām, tad uz Igauniju, uz Karisādas pilsētiņu, caur pilsētu. Un tad gar robežu atpakaļ uz Gaujienu. Un tad
bija ļoti nedaudz grūti, jo bija mitrs un slapšs ceļš un bija ļoti daudz dubļi un atbraucām ļoti netīri atpakaļ. Es neteiktu, ka es esmu nogurusi. Es esmu... Man tāpat ļoti gribas mājās. Man nepatīk šādi apstākļi, man nepatīk šādās apstākļos dzīvot. Un jā, bet nē, man kopumā patīk, man patīk sabiedrība šeit. Un tā jau būtu okei, okay, bet tāpat bišķiņ gribas mājās. Fiziski es nejūtos noguris. Man tas liekas vēl pagaidām viss ļoti vienkārši. Vismaz fiziski braucot. Jā, tas, ka varbūt fiziski ir vienīgais, kas sāp, ir pēcpuse. Kas, es domāju, man nevienīgajam tā ir. Un, bet es esmu apmierināts ar visu, kas pagaidām ir noticis, ne par ko nesūdzos, ne ar ko neesmu neapmierināts. Tā kā man viss patīk, ir jauna vieta, jauna vide, jauna neiepazīta cilvēka, kurus iepazīšu prakses laikā. Tā kā esmu ļoti apmierināts ar to, kas pagaidām līdz šim ir noticis, un es ceru, ka tas, kas viss notiksies. Sveicināti, sveicināti, draugi! Nāciet, nāciet tālāk. Šeit, kā jau redzat, ir mūsu necilā virtuve, mūsu studio apartment, kurš turpinās tālāk mūsu valstībā. Tātad, sveicināti pasaku valstībā. Nāciet tālāk. Sāksim ar šīm gultām. Abas gultas, autentiskās sniegbaltītas gultas. Kad tu iesēdies, momentā ieņem tava formu un noturās vismaz 3 dienas. Abas divas. Izmēģināsim arī otru. Ir. Strādā kā jaunas. Un kaut kas vēl bija tā. Kaut kas bija spoguls, sniegbaltīts autentiskais spoguls. Kur tad viņš ir? Jā, šeit arī spoguls. Katru reizi paskatīsieties spogulī. Teiks tikai jūsu vārdu. Nedaudz gan krāpjās reizēm, bet nu, ko tad tur? Tātad, droši. Dodamies tālāk. Dodamies. Nāciet, nāciet! Šeit, redziet šīs mazās durtiņas. Tur mums dzīvo Dobijs. Mūsu mazais mājas elps. Regulāri tais mums ēst tīra visu. Dobij, tu tur? Dobijam draudzene. Nu, netraucēsim to mazo rezgali. Un Dobijs mums ēd īpašu pārtiku. Vai mēs esam nopirkuši? Banāns, tura, kur ir. Dobijam garšo banāni. Nu, lai jau viņš to banānu riņem. Nu, labi, vēlāk. Tātad. Oh, nu, tālāk. Šeit vispār Dobijs satina cigārus. Droši pacienājieties. Pats ar savām mazajām rociņām. Ņemat, ļoti labi. Un, nu jā, šeit jūs varat redzēt. Sazinamies ar Gariem šajā datorā. Nu, nekas īpašs. Un šī glēzna. Monas Lizas zirgi. Pats Da Vinci zīmējumums. Zirgums arī lejā stāv. Kas tur bija skaits? 50 zirgi. Nu jā, kas tad vēl? Protams, skapis. Autentiskais Nārnijas skapis. Strādā arī kā laika mašīna. Diemžēl pēdējoreiz neliela ķibelīte sanāca. Nu, Elze ieķērās pa vidu. Nu, tie zelta putekļi atkal nenostrādāja. Kā jūs šajā galā? Galva citā, bet nu sazināties tāpat var, vai ne, Elze? Jā, kāds laiks wow. Tur? Kāds laiks tur? Normāli. Normāls laiks. Sniegs. A kur tu atrodies? Es tagad Kamčatkā. Kamčatkā, nu, bet skaisti, nu labi. Nu, kas tad vēl? Nu, pats pēdējais jau laikam tā šķirmice. Kad drīz jau aizmirsu. Katram, kurš ierodās istabā, nu, jāuzliek. Tātad liekam virsū. Tātad. Kurš tornis, kurā tornī liekam? Tā. Šķiet, ka būs slīdenis. Slīdenis, nu bet protams. Pēdējie visi mums slīdeņi, vai nekas istabā nāk? Tā, tā nē. Ak, nu ķības, nu tad šo ņemam nost. Nu jā, un protams apmetnis, nu Harijs Potters pats paslēpnis.
Labi, mums jādodas Dobiju likt vannā. Ir taču pusdienlaiks. Nu tad, pazūdiet! Es ar... Pārvārīt makaronu ar desu. Kāpēc ar desu? Ar malto gaļu un trektamiem. Es domāju, ka būs lētāk. Varētu būt vārīt pelmeņu bez gaļu. Ar atrašiem gliemežiem. Jā, gliemežu gaļu. Kurš mēs tikko izcibām? Vai arī, nezinu, plovs bez rīsiem varbūt. Vakar jau bija rīsi. Zivizupa. Pankulks varam no bišķi. Mazo pīlānzupa. Zeķu zupa. Noliņu zupa. Olu zupa būs. Es jau sāku rakstīt savu dienas grāmatu, un tad pirmā lieta ir tāda, ka es sāku novērtēt to, ka ikdienā mums ir dušas, kur mēs varam ieiet normālā stāvoklī, un ka ir apkārt tuvie cilvēki, un ka mēs viņus biežāk satiekam.
un visādas citas vērtības. Mums šodien ir kaut kāds pārdevuma laika diena. Otrais, kad ir jāturās laika grupās kopā, lai nepaliek cilvēki aizmugurē, ja mums viens šodien pazuda, mēs uztraucāmies. Vajag darīt tās lietas, kas patīk, un es iesaistos pilnībā tajā, un tas, to es visu procesu arī izbaudu. Šitā ir vislabākā štela, kas vispār ir augstskolā bijusi. Šodien mēs ar Martu no rīta bijām šķūri atkal. Tas ir mūsu tusotava. Mēs tur krāmējām malku. Pēc tam bijām jau pusdienās, un tad braucām ar riteņiem, kuru šodien es izvēlējos vidējo maršrutu. Mēs kopā nobraucām 30 km. Nu, šodien mums bija velo maršruts apsakojams līdz Vidagai. Bija dažādi objekti. Mēs bijām Sikšņū, Krācēs. Tad mēs bijām tādā interesantā trosu tiltā. Šķērsojām Gauju pāri trosu tiltam. Un būtībā tas arī viss. Nu, Vidagā vēl apskatījām to Vizlas upes dabas parku. Nu, ļoti jauki. Šodien izvēlējos video maršrutu. Vispār mēs gribējām izvēlēties garo, bet bija tā, ka principā neatļauja veselība, diemžēl. Tas ir diezgan čābīgi, bet jā, es izvēlējos vidējo. Un bija diezgan labi. Es uzskatu, mums bija forša grupa, mēs salijām, bet kopumā es domāju, ka diezgan pozitīvi. Protams, es izvēlējos garāko, jo pats es ļoti daudz ikdienā pārvietojos ar velo, tāpēc jāpārbauda savas spējas. Nu, šodien nomierināmies atvēl 45 km. Pa Grandi, Paso, visi kopā, tā kā. Rītīgi fēni. Jūtos ideāli. Mūsēm naktī stāloju, es esmu sakra. Mēs tādus tā kā aukliņas svicinam pa gaisu. Un arī spēlēšu kraukļu lomu, ietīšu, šķēpšu, baidīšu, nogalināšu. Un es domāju, ka ieradīsies, es domāju, ka arī kādi vairāki cilvēki, protams, vietējie. Cēmas, protams, ka būs vairāk, bet nu, tas laikam atkarīgs laikam no laika apstākļiem. Ja es domāju, ka viss izdosies, jo mēs ļoti daudz mēģinām. Arī visu dienu mēģināsim, viss būs labi. Nē, es patiešām ceru, ka izdosies, bet vienīgais tā lieta ir tāda, ka vēl bišķiņ pietrūkst tas, ka vajag skaļāk runāt, no izteiksmīgi, no sirds. Es esmu Karls. Un mana loma būtībā ir tikai tāda, ka pašās beigās tā princese viņu Antiņam jāizglāb viņu, un tad es piesaku runu, un tad būtībā es tur viņu norunāju tikai un viss, nu, un beigās tādas svinīgas vārdas pasaku, un tā mēs arī tu izrādi beidzam. Bankomāti ir pieejami. Šajā ciemā, galvenais ciemā ir pieejami Svedbankas bankomāts, jā. Vienīgais, bet arī var izņemt no Svedbankas, nu. Tajā pašā bankomātā. Tātad dodamies uz priekšu. Es tālāk nerunāšu, vienkārši dodamies ceļā. Ja? Izstāstiet lūdzu, kur mēs īsti dodamies. Mēs iesim uz lietoto apģērbu bodi, kas Gaujienā ir diezgan liela. Šeit ir liels pieprasījums pēc lietotām drēbēm, tāpēc, ka viņas ir labākas par jaunajām. Ņujorkerā jūs neko tādu neatradīsiet, vai Montānā, vai Zārā. Tas nav. Īstās vietas ir dziļos tādos, dziļās tādās vietiņās, kā piemēram galdnieka mājā, ja? Tad Elga ir piebraukusi, atceramies par drošību, mēģinam peldēt mierīgi, nenoslīkstam tajā visā buzmā. Nu, īstībā patiesībā tur varbūt būs tikai viens galds drebēm, bet tas ir pārsteigums, viss ir pārsteigums. Iepazīstamies, tā ir Elga. Sveiki, Elga! Mēs jums atradām potenciālās pircējas. Tātad grupa aiziet, nirstam iekšā. Saku, iet man! Lūdzu, ievaro duru arhitektūru. Jā, durvis ļoti izskatās. Jā! Man!
burvīgajā laiklās iegādājušies dažādas preces. Kā jūs redziet, es pats esmu atradis tādu zilganveidīgu treniņtērpu, ūdens izturīgs priekšējā lielā braucijā, kas mums ir nepieciešams. Pārējie ir devušies mājās. Es gribu pateikties visai turistu grupai, kas piedalījās šajā pasākumā. Kādu iekšā? Mauc prom, jo jums ir nekādas jēgas nav. Ņem viņu līdzi. Bet, mīļie brālīši, nu atļaujiet vēl vienu naksniņu. Kur mēs liksimies sniegā un salā? Ej ārā, lasiet! Bet es gribu redzēt, kā jūs to princesi no kalna nodesīsi. Mani! Šodien es laikam priekš to sieku pacietību. Pavārītis ļoti garšīgi gatavo. Es sapratu to, ka visas gaisa laternas noteikti nevar pirkt, jo viņas visas nav vienlīdz labas. Lielākā daļa no viņām var nodecināt arī muzeju. Kas siltās dienas ir foršāks nekā lietainās? Un pats sākums ir tāds, ka es vispār nebiju iesākusi, mums lika visiem rakstīt to scenāriju, bet es vispār nebiju to izdarījusi. Un tad drūskām tā kā pateica, ka man ir jābūt režisāram un Sintei uzrakstīs scenāriju. Un tad mēs sapratām to, ka mums nav absolūti nekādu normālu ideju, un mēs nolēmām atbraukt šajieni. Tā kā sakontaktējāmies ar to Inetu, atbraucām. Sapratām, ka mēs nav tik briesmīga vieta, kā likās no sākuma, ka te ir arī potenciāls tīra vieta, ja? Tad mēs staigājām, mums pašām bija kaut kādas idejas, un tā Inetai bija idejas, un kopā saliekot nebija ideja. Tas vienkārši likās absolūti bezcerīgi. Tad mēs staigājām, runājām, tad Inetai aizgāja, tad mēs turpinājām staigāt. Mēs tam liekas bijām plānot tās pusstundas vietā, mēs te bijām kādas divas pusstundas, ja? Un tad, braucot mājās mašīnā, mēs vienkārši tā sāku nākt idejas, kuras tad iznāk traka ideja, no kuras beigās izveido kaut ko. Tad idejas tika saliktas, tā kā kādā
kopumā, tad kaut kā mēs mēģinājām to visu salikt kopā. Jo no sākuma mums patiesībā nevienai nebija nemazākās nojausmas par ko vispār ir zelta zirgs. Kas tāds vispār ir, ko mēs vispār gribam, jo to, ka mēs 2 stundu reāli teātri izrādi iestudēt nevaram, tas bija vairāk nekā skaidrs. Ineta gribēja tos cilvēkus iesaistīt. Un tad likām idejas kopā, ļoti daudz koriģējām. Nu jā, mēs ar Sinti visu laiku kontaktējāmies un kaut kā beigās mums tika salikts idejas, Sinti salika tekstus pretī. Un tad kaut kā mēs tur darbības likām klāt, kaut kā viņš tur tapa. Patiesībā no sākuma likās ļoti cerīgi, kad likās nu viss tā kopā, likās, kad jābūt vītīgi forši, jo arī pa laikiem mēs likām visu un sanāca tās 2 stundas. Gai atbraucām uz vietu, saprotam to, ka mums nu 1,5 stundu vajadzētu kā būt okei. Okay. Nu, šodien, kad tas viss tā, nu, kad reāli tas notika 1,5 stundas laikā un bija apmēram uz pusi savādāk nekā bija plānots, tad bija tāds, nu, okei, okay, ko tik daudz? Savā ziņā, jā. Ne tā kā plānots, bet mazliet citādāk. Nu, es domāju, ka mazajiem bērniem rītīgi patika. Pieaugušajiem varbūt likās rītīgi smieklīgi, bet man likās bišķiņ par īsu. Nu tā, es jūtos smieklīgi, es visu laiku jūtos smieklīgi, jo visi visu laiku ir smieklīgi, bet es jūtos rītīgi labi. Jā. Nu es nevi, tu esi nogurusies, vakar biju mājās, nu tā. Es arī tik labi izgulējusi. Un šodien atbraucu ar ļoti daudz enerģiju un ļoti daudz pozitīvām emocijām, kuras apmēram 2 stundu laikā bija izgaisušas. Ierastais ikdienas ritms. Bet nē, tā. Nu, dzīvotā jau mēs būsim. Bet nu tā, kad es šeit gaidu un varētu vēl teikt, es labprāt nedēļu vēl dzīvotu. Nu, nebūs. Protams, ka garos. Es tik esmu čālis, es nebraukšu īso, bet man arī patīk. Es patīk sportot un braukt galvaspēt, tāpēc vienmēr izvēlēšos to grūtāko maršrutu.